Es regulāri piedzēros līdz bezsamaņai, un es regulāri vienkārši biju komā. Man mīlestība pret mūziku sākās agrā bērnībā, jo mana māte bija profesionāla mūziķa, un man bija obligāti jāiet mūzikas skolām, klavieru, oru klasē. Klavieres bija obligātas. Bet es nevaru teikt, ka man patīk spēlēt to, ko man uzdod. Jo jau no paša sākuma es gribēju kaut ko radīt pats. Un tāpēc es ļoti no vienas puses nejūtos ērti. Man bija grūtības ar to, ka man jādara kaut kas, ko jau kāds cits ir izdomājis manā vietā. Bet mājās bija liela plaša kolekcija, un jau no 5 gadu vecuma es pats liku plates un klausījos. Diezgan ātri iemīlēju roka mūziku, tā varētu teikt. Piemēram, manā bērnības gadu mīļākā plata bija Padomju izdevums, kur bija krievu valodā rakstīts Rolling Stones. Bet, lai nonāktu pie tā, ka es pats sāku rakstīt dziesmas, mūziku un arī tekstu, tātad visu kopā, man ir bijuši dažādi pieredzējumi, piedzīvojumi, un īpaši daudz kas no tā, kas noticis agros pusauģu gados, ir atstājis iespēju uz to, kāpēc un kā es tieši rakstu dziesmas. Man bija diezgan liels problēmas iekļauties sociālā vidē, gan jau bērndārzā, jo man vienmēr bija sajūta, ka viss tas, kas notiek apkārtējā vidē, man nešķiet pārāk interesants. Man daudz krāšņāk likās tā iekšējās pasaules uzburtā aina. Un es ļoti daudz fantazēju par to, kas varētu būt, vai kas vispār ir aiz visas tās fasādes. Un līdzīgi man bija skolā, skolas gados. Reizēs es draudzējos ar citiem saviem vienaudžiem, bet arī pat laikā man bija grūti iekļauties. Man bija grūti aizrauties par tām lietām, par kur aizraujās citi. Tāpēc es daudz laika pavadīju vienatnē, visu kaut ko izdomājot. Tā, kad es biju kaut ko izdomājis, es ar to iepazīstināju citus. Un tas bija mūsu draudzības pamatā, kaut kāda radoša izdoma, kaut kāda radoša noris, notikšana. Un pusauģu gados, agrīnos, aptuveni 14 gadu vecumā, es sajūtu to iekšējo protestu garu, kas ir droši vien raksturīgs daudziem jauniem cilvēkiem, pusauģiem. Un es sāku meklēt kaut kādu izēju no visas tās, kā es to brīdi uzskatīju, uzspiestās realitātes. Tad es piedzīvoju saskarsmi ar apreibinošajām ielām, tad pamatā es pirmoreiz pamēģināju alkoholu apzināti 14 gadu vecumā un cigaretes. Tie bija 90. gadu nogala, un tad nešķiroja pārdeva arī tad, ja tu izskatījies zem 18, arī alkoholu pārdevu. Vienkārši uzprasīja, vai tev ir 18? Jā. Un man pirmā pieredze ar cigaretēm tāda apzināta bija, es nopirku paciņu, un tajā reizē nebija neviena mājās. Es to paciņu, es izpīpēju pirmo cigareti, un es uzreiz ņemu nākamo, tad es ņemu trešo, tad no trešās es jau aizsmēķēju ceturto, bez šķiltavām, bet ar cigareti. Es izpīpēju to paciņu. Tā bija mana pirmā smēķēšanas reize, es viņu nopīpēju 2 stundu laikā. Es atceros to stāvokli un sajūtu, ka es stāvēju pie loga, un es skatījos, es nevarēju saprast, vai tās ir 3 lidmašīnas vai 3 zvaigznes. Un īsā laika posmā, 15 gadu vecumā, gandrīz 2 gadus, es biju diezgan smagi atkarīgs no smēķēšanas. Es smēķēju 3 paciņas dienā, katru dienu. Man bija ļoti zema balss, nopīpēta tik agrā vecumā. Un paralēli tam sākās mana tā brīža mīlestība pret alkoholu. Un tā bija ļoti spēcīga mīlestība, jo tajā es atradu spēcīgu mierinājumu. Un tas man arī deva lielu iedvesmu. Es kaut kādā veidā iemācījos ar to pastāvēt. Man kļuva interesanti. Un, protams, tas man aizveda konkrētās vietās, pie cilvēkiem. Un tad sākās daudz liela piedzīvojuma. Kad man bija 15 gadi, es nonācu vidē, kas ļoti interesantā vidē. Pašā Vecrīgas centrā, Filharmonijas skvērā, tajā laikā bija tāda vieta, ko deva par veldzi. Tā vieta vairs nepastāv tādā veidā, kāda viņa bija 90. gados vēl. Un tur bija sapulcējušies dažādi jaunieši, tīņi, panki, metālisti. Tur piestaigāja arī tādi mazliet krimināli tipāži, bijušie Afganistānas veterāni, kas nodarbojās ar tādu nelielu jauniešu reketu, piespiedu kārtā. Likam visu kaut ko iedot vai vienkārši paņēma. Bet kaut kā viss tas tā koeksistēja. Un tas bija tāds interesants laiks, jo varēja lietot alkoholu lielos daudzumos zielas jaunieši. Un ja tur nekā tāda pārāk liela mēsla netika darīta, tad tas tika pieļauts. Turpat bija policija un tā tālāk, bet tas viss tur notika, tas viss notika. Un es atceros vienu situāciju, es biju regulāri piedzēries, un bieži vien diezgan tādā kondīcijā, turpat arī pagulēju zālītē. Bet kaut kā vienmēr es tomēr atkal piecēlos un viss turpinājās. Un bija viena situācija, kad kad tur parādījās tāds cilvēks melnā mētelī, tāds ar tādu tukšu skatienu, dziļām acīm. Viņš tur tā ilgi klāņoja apkārt, skatījās visām pusēm. Un mēs tā sēdējām un domājām, interesanti, ko viņš tur dara, ko viņš vēlās. Un tad viņš vienā brīdī pienāca klāt tur mums tam bariņam. Viņam bija tas mētelis, viņš viņu atvēra. Viņam bija vienā pusē pudelītes ar tabletēm. Otrā pusē bija šķirts. Nu, respektīvi, viņš piedāvāja narkotikas. Un viņš sākumā viņus deva uz kredītu. Bet tas, ko es gribu stāstīt, ir... manā acu priekšā cilvēki, vairāk jaunieši, paņēma tās narkotikas uz kredītu, jo viņam nebija ko samaksāt. Un turpat arī dūra. Pirmo heroīnu devu un tā. Tas bija baigā pālī. Bet es sapratu, ka, ja es to pamēģināšu tagad, ka tas būs viss. Ka tad es visticamāk, tie ir pāris mēneši, ņemot vērā, es mazliet jau sapratu savu vilkmi. Un es izdarīju izvēli. Es nepaņēmu. Es paliku pie alkohola. Toreiz. Man bohēmas dzīve ik pa laikam ir piemeklējusi daudz gadu garumā, viļņveidīgi, bet tik smaga atkarība, kāda man ir bijusi posmā no 15 līdz 17 gadu vecumam, man vēlāk nav bijis, jo es regulāri piedzēros līdz bezsamaņai. Un es regulāri vienkārši biju komā. Tādā nozīmē bezsamaņā. Man grūti pateikt, vai tā atkarība tā vispār beidzās. Notika kaut kāda veida transformācija, jo manā dzīvē parādījās kaut kas jauns. Vispār tajā laikā es biju novēlējams, es biju tā kā nospriedzis, ka īpaši ilgi dzīvot nav vērts, jo šī dzīve neko pārlieku aizraujoši nepiedāvā. Un es dzīvoju aptuveni ar tādu domu, ka man ir 1 gads. Es biju pārliecināts, ka līdz 17 gadu vecumam es nenovilkšu. Es nezināju kā, bet es vienkārši dzīvoju ar domu, ka tas viss vienā mirklī beigsies, un tas būs relatīvi drīz. Līdz ar to es varu dzīvot ar tādu iedvesmu, aizrautību un man, principā, no kā nav jābaidās. Es klausos mūziku, dzeru un ģenerēju savas domas un fantāzijas. Un tad bija tāda interesanta situācija, ka mani... Es sāku mācīties vidusskolā. Es nomainīju skolu. Bet tā kā es principā neapmeklēju, es ļoti ātri sāku neapmeklēt stundas, vai arī ierados viņām piedzēries. Tad man beigu galā izsvieta no skolas ar neatestētu liecību, visos priekšmetos neatestēts. Pēc tam es iestājos vēl vienā skolā, kuru pēc pirmajām 2 nedēļām arī vairs neapmeklēju. un tur notika tas pats. Nu, un tad to, protams, atklāja mana māte. Vienā brīdī viņai vienkārši piezvanīja skolotājiem, pateica, ka es vienkārši skolnēju. Un tad bija tāds kā lūzuma punkts, kurā droši vien dažādi scenāriji bija iespējami. Bija iespēja doties ceļojumā uz vairākiem mēnešiem, pilnībā nomainīt vidi, aizbraukt uz austrumiem, uz Šrilanku. Un nu, man bija tāda iespēja. Es sākumā ļoti pretējos tam, jo es nebiju pārliecināts, ka es vēlos kaut ko baigi mainīt. Bet, nu, beig galā es piekritu. Un man aizveda uz Šrilanku uz 3 mēnešiem. Es dzīvoju budistu klosteros starp mūkiem. Un es pirmoreiz dzīvē redzēju pilnīgi citu vidi, pilnīgi citādāku dzīvesveidu. Un nu, tas uz mani atstāja lielu iespēju. Un tajā laikā es neko nelietoju, ja tur nebija tāds iespējas. Un es piedzīvoju kaut ko fundamentāli jaunu. Nu, un tad, kad es atgriezos, es, protams, no jauna iekritu tajā iepriekšējā. Bet tāpat laikā man bija jau kaut kāda jauna perspektīva, kas man savā ziņā radīja, varētu teikt, interesi par dzīvi, nu, par šo dzīvi. Un viss, ko es piedzīvoju, un nu, tajā visa tā dzeršanas piedzīvojumi, nu, tur ļoti daudz, kas tas ir viens, un tā Šrilankas pieredze, dzīvošana klosterī, kaut kas pilnīgi radikāli cits, tas kopā, tieši šīs abas puses man lielā mērā palīdzēja uztvert to veidu, kā es sāku vispār operēt ar to, kas tas varētu būt, ko es radu. Un es teiktu, ka abas šīs jomas ir vienlīdz nozīmīgas, un tieši viņu sintēzē es atradu to savu motīvu. Nu, dzīve turpinās. You never know. Nu, es šobrīd esmu diezgan ok, man ir viss kārtībā. Es daru savu lietu. Tas viss manī dzīvo. Man tas ir kā materiāls, ar kuru es varu darboties. Es to visu ļoti labi pazīstu. Attiecīgi, es varu netiesāt cilvēkus, kuriem ir šāda veida problēmas vai vilkmes. Bet es nepīpēju 13 dienā vairs. Es uzsmēķēju šādi tādu. Bet vienā brīdī, vienā savas dzīves posmā es sapratu, ka man nepatīk tā atkarība. Nu, man viņa vairs nav arī interesanta. Un tas bija tas motīvs. Kopš tā laika, kopš 16 gadu vecuma, kad es nonācu saskarsmē ar budismu, es atkal un atkal caur laikiem mainot savu ārējo tēlu, piemēram, es tomēr atkal un atkal noskuju galvu. Tādējādi it kā atbrīvojoties no kaut kā, kas man ir uzkrājies, kaut kāda enerģija. Un tāpat arī ar atkarībām. Kādu posmu viņas man ir no aktuāls, teiksim tā. Es esmu viņās iekšā, kaut kas notiek, es esmu saiknē ar tādiem cilvēkiem un tā tālāk ar vidi. Un tad man tas vienkārši piegriežās. Un es jūtu, ka man vajag atbrīvoties, ka man atkal vajag attīrīties. Un tad es uzsāku tādu posmu, kurā es pievēršos kaut kam pilnīgi citam. Bet šis atkarība motīvs, un tā saglabājās. Viņš ir kaut kur klātesošs, viņš tā kā tev vienmēr uz tev kaut kur noraugās no malas. Zin kā, es nezinu, vai man vispār interesē tāda sapņošana, nu kaut kāda cerēšana uz kaut ko. Man vairāk interesē vīzijas, vīziju tveršana. Kaut kādām indiāņu ciltīm ir tāda praksa kā vīziju medīšana, kad cilvēks iet vientulībā, viņš tver, medī, viņš meklē vīziju, tā kā viņš viņu ieraug, tad viņš viņu medī, tā kā viņš viņu nomedī, tad viņš ir kaut ko sapratis, viņu pārņem atklāsmi. Man interesē vīziju medīšana. Un tad, kad es nomedu vīziju, tad man ir kaut kāds motīvs radīšanai. Un arī attiecībā uz atkarību problēmu un uz vispār jebkādu veidu problēmām es arī raugos caur šo prizmu. Man vajadzīga ir vīzija, kas sniedz atklāsmi. Nevis kaut kādu pliku vienkārši apņemšanās. Tagad es tur nedarīšu kaut ko, vai darīšu. Bet caur redzējumu. Es domāju, ka es esmu ļoti laimīgs un ļoti nelaimīgs. Visu laiku dažādi. Es arī neesmu pārliecināts, ka es esmu tikai cilvēks. Jo tad, kad es domāju par to, kas esmu es, man šķiet, ka es esmu varbūt vēl kaut kas cits, ne tikai cilvēks. Jo kas ir cilvēks? Tas ir šis ķermenis. Bet kas es esmu ārpus šī ķermeņa vai viņa pusi, tas man ļoti interesē. Un kā cilvēks es varu būt arī ļoti nelaimīgs un ļoti dažādi tie stāvokļi. Bet tad, kad es pieskaros tam, kas es esmu vēl, bez tā, ka es esmu cilvēks, tad man pārņem pilnīgi cita veida sajūta par to, kas vispār ir esība. Un tas ir bieži vien saistīts ar to īpašo laimes stāvokli.